Re, viss ēters ir te! Ikšķijos estrādē šodien pulcējās politiski represēti, kā katru gadu izsūtījumus Sibīriju pārdzīvojušie cilvēki, viņu rādi un draugi, pulcējas, lai godinātu padomju varas represijās cietušos. Šogad pasākums aizritēja kara zīmē, ko Krievija izraisījusi Ukrainā. Vairāk Ilja Kozins. Katru gadu augustā Ikšķils estrāde kļūst par vietu, kur satiekas PSRS represijas pārdzīvojušie sirmgalvji, viņu radi un draugi. Pa ceļām opaps nomira, nokrita un neļāva tālāk viņu vest, un viņš palika opas krastā. Mūs vieda 4 dienas taigā uz taigu, Ģierēviņā. Tur 13-14 mājas bija. Tā man pagāja tur bērnība. Mārīta Bogdānova izsūtīja ar ģimeni 1949. Gadā, kad viņai bija tikai 7 gadi. Līdz nebija nekā, arī atgriežoties Latvijā 1955. Gadā, viegli dzīve nebija. Ģimenei 7-8 cilvēku lielā pulkā bija jādzīvo vienā istabā. Un šāds stāsts ir teju katram no Mārītes likteņbiedriem. Taču salidojumā piedalās ne tikai represētie. Juris Rudzis meklē savu jaunības draudzini, kuru izsūtīja uz Sargāts kas rajonu Omskas apgabalā. Mēs jaunībā bijām pašķīrušies, un bija cita kundze. Tad jau es nevarēju viņu meklēt. Un tagad mana kundze ir aizgājusi jau 7 gadus atpakaļ. Es domāju, ir pēdējais laiks apskatīties, satikties, ja vēl varētu. Mariju Moiseju izsūtīja 49. Gadā ar māti un brāli. Aizbraucām līdz Krievijas robežai. Mamma sāka dziedāt dziesmu. Jā, liktens lēmis projām jābrauc ar dievu dzimtene. Jā, citi domāja, ka viņa jau sajukusi prātā, vai? Bet viņa nekādā prātā sajukus nebija, viņa viss bija kārtībā. Šausmas, ko piedzīvojušie cilvēki, ir daļa arī no mūsdienu realitātes. Paralēlis ar padomju represijām un pat laban Krievijas veiktajiem kara noziegumiem Ukrainā savās runās novilka vairākas amatpersonas. Valsts prezidents Egils Levits norādīja, ka rietumu pasaulu beidzot sāk saprast Krievijas īsto būtību. Tieši Baltijas valsts un Polija visu laiku brīdināja Eiropu par Krievijas draudiem. Taču naivi labticīgie rietumnieki, no kuriem daļa faktiski darbojās kā Kremļa tā saucamie noderīgie idioti, līdz šim šos brīdinājumus laida vējā. Taču tagad daudziem no viņiem ir nokritušas zvīņas no acīm. Eiropa un rietumi sāk saprast Krievijas patieso dabu. Arī Latvijas politiski represēto apvienību nosodīja Krievijas karu Ukrainā, un atzinīgi novērtēja padomju armijai veltīto pieminekļu nojaukšanu visā Latvijā. Ilja Kozins, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.